Yeah. Oh. Ei, tu nost. Labs, šis ir cak video šodien ir iznācis. Tur, kur viņš testē elektroauto biķernieku trasē, starp citu, ja es neesat redzējuši, noteikti iet uz viņu kanālu paskatīties, ļoti interesanti bija un smieklīgi nedaudz. Starp citu, par televizoru. Šis ir jauns televizors, 65 inču 4K televizors, un starp citu, tas ir mans pirmais mužā televizors, ja nekad mužā man nav bijuši savu televizoru, būdams jau pieaudzis, kad es dzīvoju ar vecākiem, protams, bija televizori, bet būdams jau pieaudzis, man nekad nav bijis vajadzība no tādas lietas, tāpēc, bet tā kā mēs esam pārvākušies uz jaunu māju, bērniem gribas skatīties muļķīgs, man, protams, arī gribas skatīties savus vlogus un arī, piemēram, caku vlogu uz lielu televizoru. Tāpēc arī iegādājos tādu televizoru starp citu cenu viņam. Tas ir jocīgi, jo man pazīstamais nopirka kaut kā 40 tur kapeikām coli, ja, televizoru. Viņš samaksā 850 mārciņas, nu, ar garantējām ar visu. Ja. Es šito nopirku 2019. Gada televizors, es viņu nopirku tādu pašu cenu. 850 mārciņām ar visām tur damage garantijām un tā tālāk. Nezinu, vai man paveicās, vai tāds nu, kaut kāds veiksmīgs dīliņš bija, vai mans draugs, nu, pazīstamais lohus, es nezinu, kā viņš varēja tādu mazu televizoru nopirkt par tādu pašu cenu. Bet labi, tas nav svarīgi. Tie, kuri iegājuši manā kanālā pirmo reizi un skatās šito video, nesaprot vispār, kas te notiek un ko es te daru. Šie ir mani daily vlogi par manu māju, kā mēs dzīvojam. Pareizāk, mēs tikko esam ievākušies jaunā mājā un mums ļoti daudz visādas grūtības, problēmas, ar kurām ir jātiek skaidrībā. Un, lūk, tie, kuri nezinu, saskrūvēju plasmas kasti pa dvačuku pats, ja es to izdarīju, tur var salikt visādas foršas manas iekšā. Un es, protams, arī uzstelēju šitādu grilliņu, kurš Latvijā, tā kā Ervins Eliņš, man starp citu atsūtīja nesen linku, viņš atrada tieši tādu pašu grilliņu, Latvijā pārdodās, ja, identisks, pa 99 eiro. Šeit gan Anglijā tāds maksā 40 mārciņas, nu tas ir apmēram kaut kā 45 eiro. Tālūk Latvijā ir diezgan smagi dzīvot, jo lietas ir ļoti dārgas. Skaties, Juļis jau pasūtīja jaunu stikliņu iPhone'am, jo viņas stikliņš bija tik saplēsts, ja? Nu, pareizāk nevis pats stikliņš iPhone'am, bet tas aizsargs stikliņš. Redziet, viņi pasūtīja iPhone'am 7 stikliņu, beidzot viņš ir atnācis, bet šis stikliņš nedaudz ir pa lielu. Redziet? Un izrādās, ka šis stikliņš ir iPhone 7 Plus. Bet, ja gudīgi, es pat nezināju, ka ir tāds 7 Plus. Jā. Tu zināji tā? Jā. Zināji? Jā. No, kāpēc tu paņēmi? Nu, es lasu 7, 8 Plus. No. Žēl? Nu, žēl, jā, vajadzēja uzreiz pirkt, nu. Nu, jā, kā tu filmē? Nu, es tagad dodos uz veikalu. Ā, labi. Nu, labi, tad lai tev veicās un lai nopērk skaitiem smilks un pēc tam pastāstu to kastu plasmas, ko tu man sāstīji. Obligāti. Vakar tik iznāca 90D, Canon 90D, jaunais modelis. Oskaram un man arī ir Canon 80D. Starp citu ļoti labu kameru un vakar iznāca. Un tādī saitā, kur Oskars skatījās, jau šodien viss, ir izpirkts. Tāpēc jā, kamera ir ļoti laba. 4K kvalitāte ar visiem prikaliem. Un rekuri, kā es teicu, un vakus ir lidosta. Juļa vispār nemāk filmēt, karoči, došu man kameru. Un mēs tagad dodamies pirkt kaķu smiltis, silikona smiltis. Un es jums gribu parādīt, kādas ir cenas. Tiem, kuriem ir kaķīši, es domāju, arī būs interesanti paskatīties. Nu, starp citu, šitās ir pēdējās siltās dieniņas Anglijā, jo no nākamās nedēļas sola lietainu laiku. Laikam tas ir tas pats, kas tagad Latvijā notiek, jā. Šobrīd ir 17,5 grādi. Un ļoti patīkams laiciņš, tīrs, debes, vēja arī nav. Man šausmīgi patīk tāds laiks.
nav pārāk karsti, nav pārāk augsti. Tā, pirms mēs tiekam līdz veikalam, mums ir tagad rubrika. Un rubrika saucās uzdot jautājumu YouTuberiem. Čau, Kristaps! Tu tagad esi rubrikā jautājums YouTuberiem, jā? Tagad tev jāizvēlās vienu no diviem. Tā tad viens. Veselu mēnesi staigāt sieviešu zeķibiksēs vai katru rītu mēnešu laikā plikam skriet apkārt savai mājai trīs apļus? Nu, es domāju, ka loģiski otrais. Nu, paskaidro, kāpēc otrais. Spējies, tu domā, tagad nopietni domā, ka es zem šim biksēm nesāšu sieviešu zeķibikses mēnesi. Jā. Nu, netāk. No kāpēc ne? Kas tu tāds sievietes nesā? Kāpēc tu nevar nesāt? Tev vēl tik slaidas un garas kājas, es domāju, ka ļoti labi izskatītos. Tu tik visi redzēs. Es negribu lai redz. Atvarītiem nevien ārā nav. Nu, principā, tur ir tava loģika. Tad tā var atbildi ir otrais variants, jā? Plīkam no rītiem. Varbūt kādam citam ir cita atbilde. Apiesu un Ivo Puģi. Nu, čau, Ivo. Saulītē iznāca, lai tev būtu katrs labāks. Jā, paldies. Tev ir laimējies. Tu esi iekļaus manā rubrikā jautājums YouTuberim. Kristaps man ieteica, lai es tev uzreiz piezvanu. Tāpēc ātris fiks jautājums tev tavs top 5 latviešu YouTuberi. Oh, fuck. Ok, es domāju, pirmais... ja tev uz fiksot, tad jānoliek, kurš ir labākais, kurš likālāk. Darīsim tā, tas tāds top 5. Nav tāds, ka es tur baigi nolieku viens labāks par otru, bet vienkārši tie, kurus es kaut kā skatos. Jā. Viens ir Edgar Fresh, jo redz, protams, nu, kāpēc ir citādāk. Bieži vien es paskatos arī Alisi Mičuli. Jā. Man cerēs patīk tie video, kā viņi tur, par ko viņi runā un tā tālāk. Un, kas vēl? Piektais. Piektais būs noteikti mūsu sabiedrotais kopā ar Joretu un Nukapu arī Ozijs. Ozijs, jā. Es teiktu pēdējā laikā diezgan maz bandārā, jā. Jā. Bet varbūt, kad atgriezīšies. Un tev jāatbild uz otru jautājumu. Viņš bišķiņ savādāks ir nekā pirmais, bet nu vismaz humoram, jā? Ko tu izvēlētos no diviem? Veselu mēnesi staigāt sieviešu zeķibiksēs vai katru rītu mēnešu laikā plikam skriet apkārt savai mājai? Katru dienu tikai? Nu, no rītiem, jā. Trīs apļus apkārt savai mājai no rītiem. Vai staigāt mēnesi sieviešu zeķibiksēs? Tas tāds interesants jautājums. Man liekas, ka... Ja man nebūtu kaimiņi daudz, tad es labprāt skriet apkārt, tā būtu tāda laba rīta rosa. Bet, ja man būtu kaimiņi vēl tādi dacīgi, es tie pensionāri. Jā, bābuškas tās. Nu, tās zeķipikses, es nezinu, varbūt viņas kaut kā var pielāgot kaut kā tā, lai izskatās stilīgi. Jā. Izskatās kā legiņi kaut kā kaut kas tāds. Bet, ja jānoliek tāds konkrēts, ja kas vai tas, tad... Laikam, ka tomēr zeķibiks. Zeķibiks, jā? Labi. Likais tā pieši. Čau, Žikiņ. Čau. Tev paveicās, tu esi iekļūst manā rubrikā jautājums YouTuberim. Tev fiks jāatbild uz vienu jautājumu. Ko tu izvēlētos no diviem? Mēnesi staigāt sieviešu zeķibiksēs vai no rītiem mēnesi pliks skraidīt trīs apļus apkārt savai mājai? Nu, mēnesi staigāt zeķibiksēs? Mēnesi staigāt zeķibiksēs vai mēnesi no rītiem taisīt trīs apļus apkārt savai mājai pliks? Nu, es jau reku tavā video pliksa. Nu, es saprotu, bet nu... Tāpēc man nav problēma, bet nu, lai pārmaiņas pēc es varētu zeķibiksēs pastaigāt mēnesi. Tad zeķibiksēs mēnesi, jā? Jā. Es to saprotu, paldies. Aha. Jā, jānoskalo mašīnu. Anglijā tas ļoti viegli darās un man ļoti patīk šitā sistēma, jo tur gandrīz uz katru stūru, redziet, ir tādas tā kā garažas, jā, kur pirms jau kaut kādi, tur es nezinu, tur 8 cilvēki strādā, uzmetās uz tavu mašīnu un ļoti ātri tas viss process notiek un diezgan pieņemams cenas. Es tagad neredzu, nevaru parādīt. Personā visi darbinieki ir no Albānijas. Un viņiem tā kā, ziniet, tā kā kaut kāda
tāds, zini, tā kā mafioziņiks savu ieņēmis šo nīšu, mazgāšanu, auto mazgāšanas nīšu, un tu vairs nevari nekur tur līst iekšā. Kaut kā citi oficiāli mazgāšanas, cits oficiāls mazgāšanas kompānijas ļoti maz sastopams kaut kur Anglijā, un viņas gandrīz neviens nelieto, jo šitie ir lēti, ātri un diezgan kvalitatīvi. Pareizi. Tad kopumā viss process sanāk līdz 5 minūtēm, viss no sākot, ka viņa sāk mazgāt tavu mašīnu, noslauka, visu iztīri, ja, un tu samaksā un brauc prom līdz 5 minūtēm. Vienīgais dažreiz trāpās, ka ir rinda, un tev jāpastāv bišķi, bet no atkal braucot garām, tu redzi rindas nav, tu iebrauc iekšā un viņa ātri izmazgā 5 minūtes un dan. Tar putām tagad nošpricēma visu mašīnu, neko vispār nevar redzēt, un tagad noslaucīs visu iztīrīs smukām, redziet? Davai rabodai, iedībrīm uz ričiju, jā. Thank you very much, guys. Starp citu, tas nav saistīts nekādā veidā ar mūsu māju, bet tomēr braucot uz šeit, es gribēju ar jums padalīties un pajautāt, vai vispār, ko jūs par to domājat. Mēs tagad braucam uz tirdzniecības parku, kur ir dažādi veikali, jā, un kad jūs braucat iekšā, tur ir uzstādīti divi stabi. Un skatoties uz tiem stabiem, var redzēt, ka neviena mašīna jau ir saskrāpējuši savus sānus. Jo, lūk, redziet, visi piebremzē. Redziet, kā cik stīpri saskrāpēt stabu. Un kam var sūdzēties? Nu, es nezinu, ja man ir lielāka kaut kāda mašīna. Nu, es tak nevaru normāli izbraukt cauri, nesaskrāpējot savu mašīnu. Tas ir tāds stūbums. Kā vispār varēja kaut ko tādu izdomāt? Es saprotu, tas domāts, lai cilvēki nebrauc ātri, bet uzlieciet ar tos guļošos policistus un miers. Cilvēki mierīgi piebremzēs un viss, bet nu ne jau stabus. Redziet, viņi smērē kaut kādu smēri, lai riepas spīd, bet ziniet, kas man besīk, kad mašīna neizžūst kārtīgi. Redziet, pilis, no pilēm paliek ot šitāda figņa. Bišķi noslaucīt savu mašīnas sānus. Nedaudz mīti samitrināja lūpatiņu. Ja man baigi nepatīk šitā traipa, izmazgā mašīnu, un to pēc tam šitāda čuša sanāk. Un lūk, te ir visādi kaķu barība, suņu barība, putnu barība, viss principā mājas dzīvniekiem. Un mums ir jāatrod tādu silikonu, kur mēs pērkam, tas mūsuprāt ir viss labākais, lūk. Šmaksā 15 mārciņas, ja? Un te ir 15 litri. Nu, principā, uz 4 reizēm mums točno tāds sanāks, ja? Nu, citā veikalā ir 3 mārciņas, 4 litri. 3 mārciņas, 4 litri, ja? Kas varēja padomāt, mums reāli tāda baigā ģimenes misija izvēlēties kaķim tēpiķīti priekš barības. Nu, kur barība liek virsū, lai viņš tur tās drupats neizmētā pa istabu. Mums baigi grūti tagad izvēlēties kādu zīmējumu paņemt, jo vecais tēpiķis viņš jau tāds sabojāts viss, un mēs gribam kaut ko jaunu paņemt. Un, es nezinu, man pieņemsim patīk šīs kaķītes, ja? Un vajag vēl vienu paņemt. Zivis. Zivis. Nu, paņemsim zivis un kaķis. Šo, viss vienkārši pareizi. Nav ko te galvu laust. Pareizi, Jūlija. Un tāds tepķis maksā 2 mārciņas, ja? Vai ka visnepatīkamākā lieta priekš kaķīšiem un sunīšiem, tad, kad viņš to uzvelk viņiem uz galvas pēc kaut kādas operācijas, es izlēmu izmēģināt, kā tas ir būt kaķītim vai sunītim, un kad viņiem ir galvā uz šitādu lietu uzlikt. Tāpēc dzīves eksperiments. Nu, davai pamēģini palaizīt. Ar ko es jau palaizīšu? Ols? Sunim graužamais. Reāli, tādu nosist var. Sunim šitādi jāgrauž. Tā, atkal šitie stūbie stabi. Pamēģināšu ātri izbraukt cauri. Ir sanāca vienkārši kā boss. Nu, čau! Viss esam atpakaļ. Sīkie kuļi. A tu kā bombs treptelpā sēž un skatās multiks.
Aron, tu no kauna? Labi, kamēr ģimene atpūšās, es iešu bišķiņ savadīšu dārstu kārtībā, ja tur ir vēl daudz ko darīt. Un šovakar atbrauks Māris tāds, mans pazīstamais. Viņš ir no Daugavpils, un viņš ik pa laikam izved visu miskastārā, kur mums sakrājusies maisos. Nu, dārzā. Viņam ir iespēja kaut kur viņu izmest. Vieta tīrāks ir, protams, tev vēl daudz darba, visādi sīkumi jānoņem no šejienes, bet no kopumā izskatās lūk tā, un no šitā man vēl jātiek vaļā kaut kādā veidā. Tā kā jā, nu ko, es šodien beigšu, tāpēc, ka man ir vēl jāiemeķ šito video programmā, jānorinderē un jāaplodo YouTube, lai es varētu paskatīties man šodienas vlogu. Nu ko, paldies, ka skatījāties, neaizmirstiet, protams, ja neesat pierakstīt un pierakstīties manam kanālam, gaidiet nākamo video rīt vai parīt, un tad līdz, un noteikti nospiediet podziņu like, un lūk jums par šito, es jums parādīšu šitādu plasmas vardīti. Čau!